Esam patiesi priecīgi, ka šogad Biznesa augstskolas turība goda doktora tituls tiek piešķirts cilvēkam, kas ir devis būtisku ieguldījumu Latvijas neatkarības atjaunošanā un tās pārveidē ar demokrātisku un tiesisku valsti. Daloties savās pārdomās par Latvijas vietu 21. Gadsimtā, šis cilvēks ir teicis: Latvija, kā salīdzinoši neliela, bet ne maza valsts, ir viegli menedžējama un pārvaldāma. Tādēļ tā šajā situācijā ar savu intelektuālo pienesumu var izrauties pasaules priekšgalā. Man gribētos šeit vilkt zināmas paralēles arī ar biznesa augstskolu turību. Tas, ko mēs darām, tas, kā mēs palielinām savu studentu intelektuālo potenciālu, arī ir būtisks pienesums, lai gan augstskola, gan Latvijas valsts kopumā būtu aizvien augstākās pozīcijās pasaulē. Šīs dienas goda doktora titulu saņēmējs ir vienlaikus gan pragmatiķis, gan ideālists, kas patiesi tic tam, ka Latvija var pastāvēt nākotnē un būt spēcīga un stipra valsts ar savu nozīmīgu vietu pasaulē. Es ceru, ka katrā no mums arī ir vismaz daļa no šīs ticības, un tas, ko mēs darām, viss ir vērsts šajā virzienā. Nesen Biznesa augstskolas turība juridiskās fakultātes studenti viesojās Eiropas Savienības tiesā Luksemburgā. Tikšanās ar šo cilvēku bija ļoti saistošas un interesantas ar lielu pievienoto vērtību. Studenti jutās gaidīti, tik sirsnīgi uzņemti, un es ļoti ceru, ka tā jutīsies arī mūsu šodienas goda doktora titulu saņēmējs katru reizi, kad viesosies mūsu augstskolā.